Sveicināti, mīļā latviešu tauta! Tā kā tuvojas jau nu praktiski tūlīt būs jau mums vecā gada vakars un nu iestāsies mums zilā zirga koka gads. Un tā kā šī gadumies posmā, protams, ka es arī es, Sandis Kijops, gribu teikt jums jaunā gada novēlējumu un tādu, nu, varbūt mazu runu. Jo, tā kā arī valsts prezidents saka jaunā gada uzrunu, tad arī es, Sandis Kijops, nolēmu šogad jums veltīt pāris vārdus, kā saka, jaunā gada sagaidīšanas mijā. Nu, ko es varētu teikt? Pagājušais gads man tiešām bija niknis, forš, kā jau es lasu presē, es esmu 2013. Gadā nodēvēts par skandalozāko cilvēku Latvijā. Jā, protams, tas, ko es daru, man patīk, jā. Skandāli, tas ir nikni. Tad es arī, protams, apsolos jaunajā gadā turēties tālāk, nikni un skandalozi, un taisīt vēl krutākus un niknākus skandālus nekā šogad. Un tiešām gads ir pagājis ātri un forši, ir bijuši ļoti, ļoti daudz foršu mirkļu un labu, nu ir varbūt arī mazliet kaut kas tāds bijis, kas nu netik labi patikās, bet nu tā jau tai dzīvē iet. Jaunajā gadā gribētu novēlēt, protams, varbūt to visu standarta teicienu, tur daudz laimes, daudz prieka, veselības un to visu, protams, jā, bet galvenais, lai jūsu sapņi piepildās, un ja jūsu sapņos ietilpst arī tie standarta novēlējumi, tad, protams, arī viss tiks piepildīts. Galvenais, lai piepildās tas, ko tieši jūs gribat un tas, kas jums pašiem visvairāk pietrūkst, jā. Esiet seksīgi, yeah, wow, esiet nikni, es domāju, tas nikni vienmēr nozīmē tādā labā nozīmē, ja? tas nenozīmē, ka jābūt nu, baigi dusmīgiem un tā, es domāju, ka nikni tas ir vairāk tāds stimuls iet cauri visam un pie kājas, kas apkārt notiek, bet galvenais sisties un cauri visiem ērkšķiem un dabūt to, ko tieši tu gribi. Tas varbūt tāds mazliet skaidrojums, varbūt daži pārprot, ka nikni, kad nozīmē baigi dusmīgam būt un visu laiku tādam. Nē, nikni tas ir manā izpratnē vienkārši būt pašam es un tiešām, un lai ir pie kājas viss, kas apkārt notiek, galvenais dari to, ko tu gribi. To novēlu es jums, Sandis Kijops. Tieši jūsu visniknākais, visskandalozākais un arī sirdī tomēr vismīļākais Sandis Kijops. Jo es jau īstenībā neko sliktu nekad neesmu darījis. Es jau esmu tikai vairāk vai mazāk izklaidējis jūs un kā saka, kaut kādu jautrību nesis iekšā. Varbūt arī tajos brīžos, kad nu ir apkārt kaut kādas skumjas un rutīna un tā kā, nu kā jau parasti dzīves tanī posmā, kurā tu eji ikdienā, ir parasti vairāk, kad nu nekas jau tāds nenotiek, ja, kas uzreiz tāds, nu tev tad iedod zirkstīti, ja. Nu tad arī Sandis Kijops bieži vien ir tā zirkstelīte, kas tā kā, nu tādā labā nozīmē jūs parauja gaisā un izvelk no tās dzīves rutīnas. Jā, paldies visiem maniem faniem, paldies visiem tiem, kas mani mīl. Es jūs arī mīlu, es tiešām jūs visus mīlu. Es mīlu arī tos, kas mani nemīl un mani apskauš un arī tiem, kuriem es nepatīku. Jā. Bet tas jau nekas, jā, nu nekad nevar patikt visiem. Vienmēr būs cilvēki, kuriem tu patiksi un vienmēr būs cilvēki, kuriem tu nepatiksi. Tā kā censties būt vienmēr tādam, lai tu izpatiktu visiem, tas, es domāju, ir pilnīgais aplams. Nu, tas ir aplams vienkārši, ja. Ja tu centīsies izpatikt visiem, tad vienkārši zaudēsi pats sevi un beigās tu nebūs vajadzīgs nevienam, ja. Vienkārši es esmu tāds, kāds es esmu un tiem, kam es patīku, tad tie arī mani saprot un turās. Esiet tiešām, esiet nikni un esiet burās.
Jā, nu, tā ir tāda, tā, tā ir tāda mana, varbūt, maza jaunā gada uzruna jums. Galvenais, lai nākošgad mūsu zemē ir miers, mīlestība, saticība, lai mums ir tiešām naudas pārpilnība, un lai mums tiešām zūd kompleksi, mietpilsonība, un viss tas, kas varbūt traucē mūsu iekšējam, kā saka, niknumam, labajā, kā es saku, nozīmē iet uz āru. Tiešām, es jūs visus mīlu, un mīlēt arī mani, Sandi Kiopu. Lai Jēzus Kristus gādība un Dieva svētība ir jaunajā gadā kopā ar jums. Es domāju arī, ka šeit bez pīlādžogas spēriena neiztikt. Wow! Lai pīlādžoga sārto jūsos visu nākošo gadu. Wow! Yeah! Ai pīlādžoga rūkti saldā! O tas ir labs! Laimīgu jums jauno gadu! Yeah! Es novēlu Sandis Kiops!